jaunie konsultanti, vai arī gudrie pircēji, vai arī pārstāvīgie klienti. Jo trauki mums visām sievietēm patīk, mums visiem vajadzīgs ir virtuvē gatavot, un ne jau tikai viens sievietēm, arī vīriešiem ir nepieciešams palīdzēt savām sievām, sagatavot pusdienas, vakariņas, brokastis, un tāpēc noteikti izvēlieties to, kas jums patīk vislabāk. Jums te ir iespējams uzsākt savu biznesu, jums ir iespējams tātad kļūt par patstāvīgu klientu un saņemt 23% atlaidi trauku iegādei, jaunam konsultantam 23,5% atlaidi, tātad, kas būtu viņa peļņa, vai arī gudram pircējam, kāpēc pirkt pa pilnām cenām, kad jūs varat iegādāties tās lietas, kas jums ir nepieciešamas lētāk. Mēs par to tikai priecājamies, bet ik viens no jums, kas ienāk, uz jums attiecas šī programma, jo pilnīgi nemainīga, paliek pamatvērtība, un jūs zināt, ka pamatvērtība tapervāram, tā ir bļoda, jo tieši ar bļodu tapervārs iesāk savu darbību tapervārā, tieši ar bļodu tapers izdarīja pasaulē apvērsumu, jo bļoda tā bija neparasta bļoda. Bļoda bija ar hermētisku, tātad vāku, kurš pilnībā bļodu noslēdz ciet. Un līdz ar to šī nemainīgākā vērtība mums ir saglabājusies. Nākošais populārākais izstrādājums ir dārziņu tīrītājs, ar kuru palīdzību mēs varam tīrīt dārziņas divos veidos, tīrīt dārziņas ar rieviņu, bez rieviņas, varam ņemt laukā tātad actiņas un vēl visādus interesantus veidojums veidot ar šo dārziņu tīrītāju. Tāpēc summa un šie te divi izstrādājumi ir pats pirmais sākums ikvienam mūsu jaunajam kolēģim. Jo neatkarīgi no tā, vai jūs būtu konsultants, vai jūs būtu jaunais, tātad patstāvīgais klients vai gudrais pircējs, jūs esat mūsu kolēģi. Un noteikti, jūs zinat, es jūs aicinu doties katru nedēļu, ne tik vien uz otrdienu, Zoom sev piemērotā laikā un vietā, jo Zooms mums notiek 3 reizes dienā, visos Zoomos ir vienāda programma, tātad vai nu jūs nākat 10, 5 vai 7, mums ir, jums ir iespējams uzzināt jaunāko par traukiem, bet ceturtdienās mums ir tā saucamā tapervāra akadēmija. Un tā ir svarīga visiem konsultantiem. Bet īpaši tiek izdalīti jūs, kas esat jaunie konsultanti, kuri vēl nereiz varbūt nav bijuši tapervāra akadēmija, tad atcerties, jums ir sevišķi īpašas iespējas, tāpēc, ka programma paredz, ja jūs apmeklējat 3 akadēmijas nodarbības, tad jums ir 3 dāvanīs, un tātad viena no tām ir pudelīte rūķītis, otra tā ir bļoda, jo bļoda samba, tā ir pilnīgi cits konstrukcijas vārds, un ir vēl 3. dāvana. 3. dāvana vienmēr ir kā tāds noslēpums, jo to vienmēr kompānija atsūt katru mēnesi, un tā var mainīties. Taču katram jums ir nākošā iespēja, ja jūs pirmo savas darbības mēnesī, 1. 5. nedēļās aktīvi padarbojaties, tad jums ir iespēja iegādāties šādu te izstrādājumu, kur mēs saucam par spirāļotāju. Ar šo spirāļotāju mēs varam taisīt ļoti interesantas spirāles no gurķa bietes, no burkāna, kartupeļa, kabača. Tātad sekojiet līdz redījumiem, kā mēs šo izstrādājumu lietojam, un lai jums šis izstrādājums noteikti nonāk arī jūsu saimniecībā. Otrajā savas darbības mēnesī jums ir iespējams iegūt tātad
salātu virpuli, un jums ir iespējams iegūt vensmārta kārbiņu, jo galu galā dārziņu susināšana, tas ir viens no vispopulārākajiem, jāsaka, veidiem saimniekošanā virtuvē. Tāpēc neaizmirstiet otrais jūs darbības mēnesis. Tas viss attiecas uz tiem, kuri ienāk Tupperware kompānijā sākot ar 10. Nedēļu. Bet trešajā mēnesī ir vēl viens ļoti populārs Tupperware izstrādājums, un tas ir lielais ekstra šefs, kurš ir gan smalcinātājs, gan putotājs, gan tātad majonēzes gatavošanas iespējas trauks, un ja jau reiz mēs to visu esam sagatavojuši, izdarījuši, tad noteikti mums ir arī nepieciešams silikona lāpstiņa, lai to visu izņemtu no mūsu trauka laukā. Tātad, mīļie, dārgie kolēģi, kur jūs būsiet ar Martu, šī ir jūsu programma, lai jums labi veicās!